Lielākais notikums, kas notika piekdien vakarā, kad tirgi aizvērās, ir Moody's aģentūra samazināja kredītreitingu Amerikai. Amerikai vairs nav perfekts kredītreitings. Ir daudzas valstis, kurām ir labāks. Tas gan bija jau noticis 2011. gadā un arī 2023. gadā, kad reitingus samazināja Standard & Poor's un Fitch, bet šī ir pēdējā trešā aģentūra, un tāpēc tirgi no plus 0,7% nokrita uz -1 after hours. Kas tad ir noticies ar tirgiem, kad iepriekš samazināja kredītreitingu? Apmēram 7 līdz 10% kritiens. 23. gada 1. augustā samazināja, 3 mēnešus tirgi krita, lielākais kritums bija ap 10%, un tad kaut kura vēl pēc mēneša uz decembri atguvās. Saka, ka šoreiz tas kritiens varētu nebūt tik liels, jo tas jau iepriekš piedzīvots. Atliek redzēt, jo tirgi bija pamatīgi izauguši par vairāk kā 20%, tāpēc kaut kāda korekcija bija gaidām. Un vienmēr atnāk kaut kāds notikums, kas to izraisa. Bet ir skaidrs, ka Amerikas parāda izmaksās dārgāk, tāpēc jāvēro, kā tirgi to visu uztver. Trumps visu laiku vaino Powellu, Fed šefu, ka viņš nesamazina likmi, bet tas neko arī nepalīdzētu, jo Trumps neko nedara, lai mazinātu šo te ASV parādu un parāda izmaksas. Deficīti valdībā un tēriņi nesamazinās, tiek palielināti šie debt ceilingi, kas ir galvenais iemesls, kāpēc Amerikai izmaksās dārgāk. Komēdiski, ka Trumps tagad Twittero, kad Walmartam vajadzētu tos visus tarifus pašiem apēst. Tā kā no savas peļņas sekt. Redzēsim, kāds izvērtīsies un kas ar šīm akcijām notiks. Tāpat arī Trumps presē Timu Kuku, Apple, lai viņš ražo nevis Indijā, bet Amerikā, bet, diemžēl, tas īsti tā kā nav iespējams, jo tad iPhone maksās daudzreiz dārgāk. Amerikā nav ne kompetences, ne resursu, ne tādas izmaksas tik zemas kā Indijā. Putins nobijās un uz tikšanos Turcijā ceturtdien neieradās, un Rheinmetall akcija sasniedz jaunus rekordus jau virs 1700. Nesen iznāca ārā visu Amerikas fondu atskaites, kur viņi parāda, ko viņi ir pirkuši pārdevuši pirmajā ceturksnī. Tad tā būs informācija, ko var pāanalizēt. Pamatīgi nokritās arī United Healthcare akcija, 5 gadu peļņa izdzēsta, jo tur bija krāpniecība, un daži metās tā kā nopirkt un nopelnīt. Kritiens bija pamatīgs, tā kā varētu būt, jo ir arī insideri, kas pērk, kas ir labs rādītājs, ja pērk insideri. Tā kā daži mēģina šo akciju nopelnīt.